Lai iepazītos ar budžeta situāciju pašvaldībā, tā iespējām un problēmām, 18. Februārī Ogrē viesojās Saeimas budžeta komisijas pārstāvi. Sarunu gaitā esot aktualizēti vairāki problēmu jautājumi, piemēram, sociālā uzņēmējdarbība. Esot jāļauj pašvaldībām nopietnāk iesaistīties uzņēmējdarbības jomā. Edvīns Bartkevičs vērš uzmanību uz daudz lielāku valsts atbalsta nepieciešamību uzņēmējiem, tomēr viss atduroties pret finanšu trūkumu. No tiem nelieliem līdzekļiem, kas ir būs vairāk 14. Gadā, atstāt līdzekļus gan pensiju indeksācijai, gan skolotāju algu pieaugumam, gan policistu algu pieaugumam, gan medicīnā strādājušu algu pieaugumam. Līdz ar to un naudas attīstībai, uzņēmējdarbībai varbūt būs mazāk, līdz ar to vajadzēs arī izmantot intensīvāk Eiropas Savienības fonds. Tieši tādas pašas problēmas arī pašvaldībai. Izvērtās diskusijas arī par lielo komunālo parādu apjomu, kas šobrīd novadā esot jau vairāk kā 900 tūkstoši latu. Tostarp papildu pašvaldības policijas darbinieku nepieciešamību, zemesardzes iesaistīšanu civilās aizsardzības akcijās un par atskurptuves darbu. Priekšsēdētājs informēja arī par investīciju projektiem – autotilta pār Ogras upi un tuneļa zem dzelzceļa izbūvi, kam nepieciešami 7 miljoni latu. Skaidrs, ka ir nepieciešams finanšu, papildus finanšu līdzekļu piesaistīšana, bet šī ir problēma visā valstī, kad līdzekļi nepietiek. Un praktiski tad arī valdības budžetu veidojot, valsts budžetu veidojot, mēs arī izsveram, kurām prioritātēm mēs dodam naudu, kurām nedodam. Uzklausot Ogras pašvaldības vadību, uzskata, ka šīs te prioritātes ir pareizi attēlotas un pareizi arī līdzekļi piešķirt. Līdz ar to man šeit tādu iebildumu nebūtu. Secinājumi tādi, ka, protams, ir jāstrādā visiem kopā, jo, kā mēs šodien arī dzirdējam no šīs te darba grupas, varētu teikt, kā mēs te bijām kopā, kad ir pozitīvas tādas ievirzes, varbūt tā saprašana gan no vienas puses, gan no otras, bet, protams, jāstrādā Saeimā. Mēs esam it kā tādi, varbūt tās tikai ierosinātāji, bet, protams, kad strādās Saeimas deputāti. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogras televīzija.